Šodien kultūras pilī Ziemeļblāzma tika godināti Rīgā dzīvojošie zelta kāzu jubilāri. Viņiem tika veltīts koncerts un pagodinājuma dāvanas. Vairākus pārus sveic arī Dimanta kāzu gadu jubilējā. Kāda ir atslēga tik ilgai kop dzīvē, skaidroja Artūrs Orševskis. Pie Ziemeļblāzmas kultūras pils šodien bija svinīgs noskaņojums. Senioru pāri nāk cits pēc cita, un muzikanti viņu sagaida ar priecīgām melodijām. Ieradās ap 100 pāru, kam šogad ir zelta kāzu jubileja. Vairāki no tiem arī šogad piedzīvo Dimanta kāzas jeb 60. Kāzu gada dienu. Visi kopā esam priecīgi par šo dienu, ka mums ir tomēr mēs kopā ar vīru esam nodzīvojuši tik daudz gadus un ļoti labi. Šī tradīcija jau rit 20 gadus. Pāriem pasniedz Rīgas domas godarakstu, sudraba monētu un ziedas par ieguldījumu Latvijas ģimenēs. Gadu gaitā pāru gan paliekot mazāk, bet tie, kas ierodas, ir dzīves priecīgi. Jo cilvēki tagad arī precās vēlāk. Viņi varbūt arī vienkārši neprecās vai arī gluži vienkārši izšķirās. Dzimtsarakstu nodaļas vadītāji saka, ka tas joprojām ir pārsteigums, cik daudz svinētāju atrodas. Bet kas ir atslēga ilgai laulībai? Galvenais būt uzticīgiem vienam otram. Jāuzticās ir. Nu, tas ir galvenais dzīvē. Vairāk atbalstīt vienam otram, lai būtu būt panākumi kaut kādi. Tā brīdī, lai sasniedzam mērķi to, kas mums ir ieplānots. Un tā mūsu dzīvē ir gājis vienmēr, ka mēs esam visu, ko iedomājušies, tai mēs esam sasnieguši. Pieteikties apsveikšanai seniori var zvanot uz dzimtsarakstu nodaļu. Nākamgad zelta kāzas svinēs pāri, kas precējušies 1974. Gadā. Artūrs Orševskis, Igors Stāts, Latvijas televīzija.